Ventspils centra atklāt nelielu kafejnīcu un izrādās, ka tas ir viss valsts nozīmes pasākums, jo uzņēmums radīts ar sociālu nozīmi, peļņa ir sekundāra. Profesionāļu vadībā kafejnīcā strādās jauni cilvēki ar ierobežotām iespējām. Kafejnīca sēdienkārt izveidojas pavāre ar 45 gadu stāžu, un viņi ir gatavi apmācīt iesācējus. Bērni, lai kādi viņi arī būtu, ar īpašām vajadzībām, jeb ar parastām vajadzībām, jeb kā viņi ir tikai bērni. Un, nu, protams, ar šiem bērniem ir mazliet var tas vairāk jāpastrādā. Viņiem varbūt tās iemaņas jāiemāca, un es domāju, ka viņi arī iemācīsies, jo šodien arī viņi palīdzēja šeit. Un es neteikšu, ka tas, ka viņi absolūti neko nemācīja, viņi diezgan labi palīdzēja. Viegli, mēs ir pieraduši. Šī māja žēlsirdības māja iemācījos. Un es arī esmu pieradusi strādāt. Šai vakancei pieteicās 8 cilvēki, bet uzzinot par darbinieku invalīdu kolektīvu, kafejnīcā strādāt piekrit vien 2 pavāri. Es apmācīšu bērnus un arī šeit, kas ir strādājošie bārā, lai pareizi mācētu uzklāt galdu, lai pareizi mācētu pasniegt, kā pareizi ar cilvēkiem, tā pusējā vienošanās, tā mēs gribam šeit tādas apstākļas radīt, lai būtu kā mājās, lai visi nāktu un mēs viņus sagaidītu kā ciemiņus. Domāju, nebūs grūti tām dēļ, kad bērni visi man pazīst un viņi ir kā mani, nu, pat ne draugi, bet radi, kā māsa un brāļi un tam dēļ. Bez atbalsta būtu neiespējami šādu kafejnīcu izveidot. Sponsori palīdzēja ar aprīkojumu, bet pašvaldība iedalīja telpas ar zemu īres maksu. Žēlsirdības māja, pareizāk sakot, ir organizācija, kas faktiski vairāk dod sabiedrībai nekā kaut ko prasa no pašvaldības, jo viņas to, teiksim, to prasījumu, nu, es varu salīdzināt kā no salīdzinoši niecīgu. Jaunajai kafejnīcai būs jākonkurē reālā tirgu, tāpēc ēdienkartē jābūt īpašai un lētai. Lai būtu, piemēram, tāda ēdiena, varbūt tās, kas ir vairāk aizmirsti, ja? Tur miežu biezputra pieņemsim ar mērcīti, tur zirņu biezputra, tur kaut kas lētāks, kas no kartupeļiem irā. Nu, lai tāda varbūt, nu, dažādība. Es domāju, ja tā komanda ir spēcīga un strādā ļoti kopā, tad apmeklētāji nāks, jo dosim to siltumu, sirds siltumu viņiem. Un kur pielikt mīlestību, tas aiziet, nu, visos laikos. Gribētos, lai tie bērni iet mūsu vidē, un viņi izjustos tieši tādi paši, kā mēs esam tie. Cilvēks ar īpašām vajadzībām visvienkāršāk ir uzturēt īpašos pansionātos un slēgta tipa medicīnas iestādēs, tomēr arī šī sabiedrības daļa ir gatava sniegt kādu pienesumu, ja vien tiek dot iespēja. Ļoti liels solis uz priekšu, jo principā, kā jau es arī minēju atklāšanā, ka no, pēc būtības viņi darba devējs tagad. Viņa papildinās budžeta ieņēmumus. Viņi ir viens no daudziem uzņēmējiem Ventspilī, kas papildinās pašvaldības budžetu un kas, nu, kas zināmā mērā arī uzlabos, nu, teiksim, to tautsainiecības situāciju Ventspilī. Tā kā ar viņu ir jārēķinās, viņi ir uzņēmums. Vasarā šai kafejnīcā varēs apgūt pavāru mākslu arī citu Latvijas pilsētu jauniešu ar īpašām vajadzībām. Gonda Porniesa, Tjana Saksa, Ganska, Mareks Sumļienīs, Kurzemes televīzija.